izsākās tā. Marijai, jaunai jūdu meitenei, eņģelis pavēstīja, ka viņa kļūs par Dieva dēla māti, par Mesijas, pasaules glābēja māti. Mēs varam uzskatīt Mariju par pirmo jaunās derības ticīgo. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa ticēja sacītajam, paklausīja Dievam un ar to riskēja pazaudēt savu reputāciju, savu ģimeni un arī tā cilvēka mīlestību, kuru viņa mīlēja.